Re, viss ēters ir te! Interesanti ir bijusi nedēļas nogala daudzviet. Kolkas lībieši sajiet namā, ikvienam bija iespēja kļūt par kāzu lieciniekiem, lai gan šoreiz kāzas bija kā teātra spēle, kurā atspoguļot senās lībiešu tradīcijas, jaunais pāris patiešām ir sadarinājies vairāk Tālas televīzija. Pirms 40 gadiem pirmo reizi tika izspēlētas lībiešu kāzas, kādas tās tika svinētas 19. Gadsimtā Kurzemes jūrmalā. Lai tradīcijas neaizmirstu, Rīgas lībiešu dziesmu ansamblis Līvlist pēc ilga pārtraukuma atjaunojuši kāzu koncertu uzvedumu, tas veidots pēc senču pierakstiem. Ir arī pieraksts, piemēram, par kolkas kāzām no 1922. Gada, bet tas ir ļoti fragmentārs. Te ir tāda mazliet kompilācija no dažādiem pierakstiem, bet tie pamata elementi ir saglabāti. Muzikālais materiāls, protams, toreiz nav pierakstīts, tika pierakstīts tikai tās norises. Tā kā lībieši ir kristīgi, tad Gredzenus mija baznīcā. Savukārt svinības mājās notika pēc tautas tradīcijām. Lībiešu kāzās nevarot iztikt bez vedējiem un maršalu, kurš ir īpašs vīrs, kam uzticēts vadīt visus svinības procesus un dejas. Kāzu laikā nav līgava zakšana, bet līgava pati aiziet un noslēpjas, lai viesi viņu izpirktu. Ļoti pacelāta sajūta, tāds gods nēsāt lībiešu tautas tērpu, jo katram nav šāda izdevība. Bija interesanti, bija smieklīgi, bija jautri un arī emocionāli, tādēļ par to ir jārunā. Un uzvedums patiešām bija emocionāls īpaši jaunajam pārim. Kā viņi saka, šī spēle esot bijis kā ģenerāla mēģinājums pašu kāzām, kuras svinēšot kolkā. Kādas lībiešu tradīcijas iekļaus savās svinībās, pāris gan neatklāja. Man arī asinīs ir lībiešu asins, un tāpēc mēs arī paņēmām šī viļņu. Mēs paskatīsimies no visām malām, kā vislabāk izskatās, un tad arī paņemsim tās labākās odziņas. Lībiešiem svētki turpinās. Jau nākamajā nedēļā Rīgā tiks atvērta lībiešu tautas dziesmu grāmata, kurā iekļautas arī kāzu dziesmas. Baiba Demberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija.